Alo, jumis, labdien! Dienas piedāvājumā mums šodien ir šķelto zirņu zupa. Pasūtījums līdzņemšanai vai pusdienu piegāde uz mājām ir šī brīža ēdināšanas iestāžu ikdiena. Arī Skrundas novada ēdināšanas pakalpojumu sniedzēji meklē iespējas, kā pārorientēties, lai izdzīvotu un nepazaudētu esošos klientus. Kafejnīcas jumis īpašnieks Armands Peters jau 15 gadus ir uzņēmējdarbības vidē. Piedzīvoti dažādi laiki un arī šobrīd atrasts veids, kā pielāgoties situācijai. Skrunda, te maziņš miestiņš ir. Mēs lielokaties esam dzīvojam tā no caurbraucējiem. Un tie patreiz tagad ir, nu tā, ieskaņot kāds kaut ko paņemt, teiksim, līdzi, teiksim, kā šoferis kaut ko, teiksim, jā, bet tā jau būtībā cilvēki atbrauc vienkārši kaut ko tādu, kaut ko pārvainīt dzīvē, kaut ko uzēst, pasēdēt, teiksim, jā, tā. Tas vairs nav, līdz ar to vairs interesi nav nevienam. Kas būs tālāk, to redzēsim. Vispār iet ļoti grūti, ja tā ņem. Jo būtībā viss samazinājies ir. Svētdienas, sestdienas būtībā samazinājies apgrozījums reizes 7 vismaz, jā, vai pat 10 reizes, teiksim, jā. Un darbdienās, teiksim, jā, tas arī kaut kāds reizes, nu, ir 5 mazāk. Dodam būtībā līdzi, kas pasūta kaut ko, teiksim, jā, ēdienas. Kafejnīcas īpašniekam no valsts sniegtā atbalsta nav iespējas neko saņemt, jo uzņēmums noteiktajiem kritērijiem nekvalificējas. No kaut kādiem krājumiem izdzīvot, teiksim, ka pavilgu garumā, teiksim, jā, man jau vēl veikals, kas kaut ko vēl, teiksim, daudz maz, teiksim, jā, nebūtu veikals, tad vispār, tad ir jātais cieši gadījumā. Ja mēs jau arī ražojam šo to priekš veikalu, tad ar to mēs kaut kā to dzīvi velkam. Tā to salātas kurši, jā? Sijā Cepliņa ikdienā ar ēdināšanas pakalpojumiem nodrošina Skrundas vidusskolnieki Rācas pamatskolu veselības un sociālo aprūpes centru, kā arī aprūpes namu valtaiķi. Uzņēmuma darbiniece Gunta Stepanova atzīst, ka šobrīd ļoti jādomā, kā noturēt darbiniekus un gūt ieņēmumus. Pavasara mēnešos uzņēmums uzsāka pusdienu piegādi, kas notiek arī šobrīd. Jā, pašlaik visi mēs strādājam, neviens nav. Nē, aizgājis bezdarbniekus, neatlaist neko, kā tas būs janvārī, to mēs redzēsim. No valsts neko nesaņemam, bet cīnamies paši. Varētu saņemt subsidētās algas, bet šajā brīdī nu, mēs taisam pakas skolēniem, un līdz ar to mums tas peļņa mums nav, bet apgrozījums ir, un līdz ar to mēs arī nevaram šo iespēju izmantot. Jāsaka tā, ka par skolēdinātājiem īpaši neviens nav domājis. Tojoties Ziemassvētkiem, te gatavo arī dažādus ēdienus svētku galdam un piparkūku mīklu. Pieprasījums varbūt mums nav samazinājies, mums ir palielinājies pievedamo porciju skaits, bet ir samazinājies nu, šis skolēnu skaits, kas ir kaut gan pavasarī visu skolā iztaisīts iet, un mēs palikām pa nulēm, un mums bija jācīnās. Jā, man ir ļoti labs kolektīvs, kas arī nāk ar savām idejām, ko varētu un kā varētu darīt. Un otrs lielais paldies visiem mūsu klientiem, kas mūs šajā brīdī atbalsta. Netālu no A9 šosejas uz tirgus laukumu atrodas vagoniņš, kuru iecienījuši gan garām braucēji, gan vietējie. Uzņēmuma īpašnieks uzsver, kā ārkārtējā situācija darbību nav īpaši ietekmējusi. Vasarā gājis labi, un tad arī piedomāts, kā izdzīvot gaidāmojos rudens un ziemas mēnešos. Ģimenēm pasūta vairāk. Ir tā tik tiešām, kad pasūta. Klienta skaits varbūt nav lielāks, jā, varbūt pat, bet nu, toties tas pasūtījuma apjoms ir lielāks. Bet mums arī ēdienkarte ir pamainījusies, pirms tam jau nebija līdzi, man grūti spriest. Tagad arī ir mājās traukos, ko var aiznest, ja kadreiz jau tā nebija. Nu, nedaudz pielāgājumies situācijai. Ja es pilvēns noteikti var izdzīvot, tā kā pabalsts no valsts nav ko prasīt. Nu, galā nu, mēs katrs riskējam, mēs ejam, ja nu neiet, taisam ciet, nu bankrotēsim, vietā nāks cits. Pēc tam. Ārpus Skrundas atrodas Krodziņš Rančo. Šobrīd uzņēmums gaida atbildi par iespējamo dīkstāves pabalstu piešķiršanu. Tagad ir situācija, tagad tiešām ir ļoti smaga. Pus darbiniekus palaida dīkstāvē. Nu, pagaidām nezinu, kas tur būs, kas tur nebūs. Cilvēki ļoti maz, ļoti maz. Cenšamies it, ka netaisīt ciet pavisam. Tāpēc pēc tam būs grūti attaisīt vaļā. Krodziņa apmeklētāju skaits šobrīd sarucis par 80%. Uzņēmuma īpašniece atzīst, ka baida neziņa par to, kā rīkoties šobrīd un kas sagaida vēlāk. Skrundas nodā ir 7 ēdināšanas vietas un uzņēmumi. Daļa uz laiku pārtraukusi darbību, bet daļa pielāgojušies jaunajiem apstākļiem. Anna Kožurenoka, Matīs Lejs, Skrundas televīzija.